Dažas minūtes pirms pusnakts abos pārvada galos tiek uzlikta zīme, kas to šķērsot ar auto liedz. Tāpat tilts slēgts arī gājējiem un riteņbraucējiem. Pie darba ķeras pašvaldības policija. Pulkstens šobrīd ir 20 minūtes pāri pusnaktī, sācies 5. aprīlis, un tilts ir slēgts. To sargā gan policijas, patruļas auto, gan īpaši izvietotas zīmes un norādījumi. Pēkšņā tilta slēgšana rada apjukumu gan autobraucējos, gan apkaimes iedzīvotājos. Mums vispār visi domā, es nezinu, caur vienu vietu. Jā. Man tie skaisti gaismiņas zils spīd, lai es naktī negulētu, lai es labāk justos rītā. Īpaši rītā mana vārda diena. Un tad es apzvanīju visus tos, kas ir tajā pusē, lai viņi rīt no rīta ir ledīs bērns, vai, lai viņi vienkārši neiebrauc kaut kādās auzās. Man vajag uz Mārupi, es varu? Atvainojiet. Man vajag uz Mārupi. Jums cits ceļš. Es griežīšos apkārt, nav problēma, es pa vienības gatavi. Pēkšņo lēmumu tiltu slēgt Rīgas domē pamato ar vakar saņemto ziņojumu. Apsekojot tiltu, eksperti atklāja, ka plaisas padziļinājušās. Tur nav arī tie dzelzbetona stieņi iekšā, dzelz stieņi, līdz ar ko tas tāds arkveida tilts, kas principā uz savu svaru noturās. Ja viņam kaut kas izkrist, tur pieņemsim vidū, vai ko tas varētu beigties ar ļoti sliktām sekām. Pirms 114 gadiem celtais tilts ir unikāls monolītā betona tilts. Eiropā otrais tāds, tā kā faktiski mums ir tāds unikāls kultūras mantojums saglabājies. Pār kariem viss te ir arī tanku cīņas notikušas. Bet cīņas ar Rail Baltic gaņa vesot izcīnītas un tilta nāves spriedums atcelts. Šodien 6. Vakarā tilts atkal tiek atvērts kājām gājējiem, riteņbraucējiem un vieglajiem auto. Tas joprojām paliek slēgts visam transportam, kas smagāks par 5 tonnām. Līdz ar to izmainīt arī sabiedriskā transporta maršruti un iedzīvotājiem uz darbu jāmēro garāks ceļš. Aikīnca, Daniels Smirnovs, Ivo Žepicks, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.